Sērvēsts šodien 79 gadu vecumā pēc smagas slimības mūžībā aizgājusi Latvijas televīzijas leģenda diktore Gerda Sinkeviča. Viņas laikabiedri atminējās Gerda Sinkeviča savulaik par panorāmas diktoru pieņemta diktora slēmdots runas dekrēta laikā, bet drīz vien ar savu nezūdošo šarmu un sievišķīgo pievilcību iekaroja skatītāju simpātijas un ilgus gadus palika strādāt Latvijas televīzijā. Viņas darbu iemīļoja nevien pieaugušie, bet arī bērni raidījumā Gustiņš. Передачу «Счастливые номера» или «Концерт-лотерею». И в связи с этим разрешите представить вам моего верного друга Аугуста Квепа, или, как его зрители просто называют, Густиня. Поздоровайся, пожалуйста. Здравствуйте. Tautā iemīļoti bija arī Gerda Sinkeviča un Valda Čukura veidotie raidījumi par Latvijas rajoniem pilsētām. Panorāmas jubilejai veltītā intervijā Gerda Sinkeviča pirms dažiem gadiem atzina, atmiņas par panorāmā pavadītajiem gadiem man ir gaišas. Mums bija saliedēts kolektīvs, kurā valdīja īsta darba atmosfēra. Līdz ar to godātie skatītāji mūsu šīs dienas raidījumi beigušies. На этом, товарищи, наша сегодняшняя передача окончена. Спокойной вам ночи. Арлабанактебедрик.